Šie ir noteikumi, kas nosaka, kādā dzīvojamās mājas pārvaldnieks faktiski sastāda, aprēķina, paziņo, informē un vispār sagatavo informāciju par plānotajiem izdevumiem dzīvojamās mājas ietvaros tās pārvaldīšanā. Es noteikti rekomendēju klausītājiem iepazīties ar šiem noteikumiem, jo šie noteikumi arī ir labi ar to, ka tur ir precīza, tātad pielikumā iekļaut precīza faktiski tāmes forma pa sadaļām nosakot izdevumu grupas. Un tādā veidā iedzīvotājiem ir ļoti viegli kontrolēt, vai pārvaldnieks apzinīgi pilda savus pienākumus, un vai ir paredzēti izdevumi par visām lietām, tā skaitā, kas ir obligātās.